Jau otro reizi Cesvēnes pils ielūdz uz krāšņu tekstilmākslas izstādi. Savulaik izdegušajā stāvā pērn tika izstādīti mākslinieces Ineses Jakobī gobelēni. Savukārt pašlaik ik viens pils apmeklētājs var aplūkot latviešu arhitekta un tekstilmākslinieka Georga Barkāna darbus izstādē Mana vienīgā griba. Georgs Barkāns bija mūsu biedrībā un piedalījās plenēros. Mēs arī esam atraduši te vienu filmu, ko, nu tādu īsfilmiņu, ko demonstrēt. Ar viņu tādiem 80. Gada jubilējas nu, tiem teicieniem, un mēs viņu ļoti, ļoti augstu vērtējam. Un tad, kad Barkāna kundze palika viena ar tiem gobelēniem, tad mēs domājam, nu, ir kaut kā jāpalīdz viņus nu, izsīrīt, saglabāt. Un tā radās tā doma, mēs satikāmies ar Inesu Jakobī, Un Ines saka, bet kāpēc ne? Aizbraucam uz Cesvaini. Un atbraucam uz Cesvainas pīlī, nu, tad bija Pēters Mārtinsons, es, un mūsu izpildītos Jānis Dukā. Mēs izreizējam, jā, te vajag. Kas viens otru papildina vairāk? Māksla pili vai pils mākslas darbus? Man ir sajūta, ka viens otru papildina. Pilnīgi, es jau arī centos, īstenībā tās manas izjūtas, kā jūs arī teicu, kad Pilī ir ienācis pavasaris, dabā pavasaris, pilī pavasaris. Tas nāk no Barkāna darbiem. Un pēc ilgās, garās, augstās ziemas es šeit sajūtu siltumu. Un tas ir kaut kas brīnišķīgs. Bet aizsākums viss ir Inesei. Un tas ir papildinājums tikai. Un tā ir tāda izaugsme. Mēs augam. Un es ceru, ka nākošu gadu mēs to varēsim turpināt. Izstādes atklāšana pulcēja vietējo sabiedrību un kultūras ļaudis, kā arī daudzus mākslas pasaules lietpratējus, Georga Barkāna kolēģus un draugus no Rīgas. Klātesošo vidu arī mākslinieka dzīvesbiedre Dzidra Ozoliņa. Un šeit pārsteigums, ka man ļoti patīk tāds telpas un man liekas, ka šī ir viena no skaistākām pilīm Latvijā. Cesvainieši neatlaidīgi lūko pēc savas pils pilnvērtīgas atdzimšanas. Atklāšanas laikā nevienu reizi vien izskanēja ierosinājums pārvērst Cesvainas pili par izstāžu mājvietu, izveidojot valsts mēroga tekstilmākslas centru. Ar izcilajām Ineses Jakobī un Georga Barkāna izstādēm radīts nopietnas pieteikums šādas ieceres realizēšanai. Savukārt turpinot Barkāna tēmu Cesvainē, šā gada septembrī pilī norisināsies batikošanas un dzīves krāsošanas meistarklase ar mākslinieka krāsām, ko vadīs Cesvainas tekstilmāksniece Kristīna Šulce.